Tālā es tieku, kur labi paliek, jo ilgāk, jo labāk. Tā uznāk un pāriet tik ātri un lēni bez galā. Tālāk lidot ir vieglāk, kā elpot un dzīvot vienkārši tā. Esi man tālā, es jūtu, cik ļoti to vajag tev. Tālā es tieku, kur labi paliek, jo ilgāk, jo labāk. Tā uznāk un pāriet tik ātri un lēni bez galā. Tālāk lidot ir vieglāk, kā elpot un dzīvot vienkārši tā. Esi man tālā, es jūtu, ļoti to vajag tev. Tālā es tieku, kur labi paliek, jo ilgāk, jo labāk. Tā kā uznāk un pāriet tik ātri un lēni bez gara. Tālāk lidot ir vieglāk, kā elpot un dzīvot vienkārši tā. Liels paldies Oskaram un Robertam uz izstādes rekā atklāšanu. Un mazliet pastāstīšu par izstādes tapšanu. Šogad Fotoklubs Ogre atzīmē savu 55. darbības gadu. Un, lai atzīmētu gan savā starpā, gan ar Ogres novatniekiem, mēs uzrakstījām tādu projektu Ogres Fotoklubam 55 mācāmies un svinam kopā. Un šajā projektā bija 4 daļas, 3 meistarklases, kuras vadīja Ogres muzeja pārstāvji. Viena bija saruna ar kuratoru, viena bija radot no fotografijas līdz fotoprojektam, un noslēdzošā bija fotokolāža. Un gandrīz visi izstādes dalībnieki piedalījās šajās meistarklasēs, un šī izstāde kaut kādā veidā ir ietekmēta arī no tām jaunajām zināšanām, ko uzzinājām tieši šogad. Un mums tāds amizants brīdis bija izdomāt izstādes nosaukumu. Izrādās, ka izstādēm ir nosaukumi, vai jūs to zinājāt? Jo izrādījās, ka mums viens no jaunajiem kolēģiem bija ļoti pārsteigts, ka izstādēm vispār ir nosaukumi, jo vai tad nepietiek ar to, ka ir rakstīts izstāde. Un izstādes nosaukums mums radās kopīgā sadarbībā ar tādu kā ideju vētru. Es varu nosaukt tos variantus, kuri, varbūt citos gados tiks izmantoti, bet kuri mums lidoja gaisā. Bija tāds variants, kā ir, tā ir. Kādi vēl tur bija tie varianti? Kā būs, tā būs, ko nu vairs. Kas par vesām, tāds arī bija variants. Nu jā, bet tad bija tas Vilnis. Vilnis ir mūsu izstādes nosaukuma autors, kurš piedāvāja šo rekā. Un mēs arī tā savā starpā sarakstījāmies, un tas rekā, katrs, protams, var piedomāt pats, ko tas nozīmē, bet no vienas puses tas ir, ka mēs tiešām vienreiz gadā parādām, rekā mēs darbojamies, rekā mēs katrs varam, rekā mums sanāca, vai varbūt arī nesanāca. To jums kā skatītājiem labāk spriest, bet katrā ziņā katra izstāde ir svētki. Un tas, ka gandrīz lielākā daļa fotokluba biedri vienreiz gadā parāda savas intereses, savu sēriju, savu redzējumu uz pasaules ar fotografiju, tas ir, manuprāt, kaut kas vērtīgs. Sākšu es varbūt ar mūsu dalībniekiem un labprāt jums pateikšu paldies, jo nav viegli tā parādīt, ar ko tu biji nodarbināts šajā gadā, nav viegli tā salikt kopā to visu, un tiešām paldies, ka cilvēki atlasīja savas bildes, izveidoja to stāstu, un kas man ļoti patīk, ka mēs visi kopā arī viens otram palīdzam novest līdz galam tās idejas, un kopā to visu uzskaram. Sanita Obrumāne. Ramona.
Ilona Jukņeviča, 2. stāvā var redzēt viņas darbu, jā. Ainars Galindoms. Man liekas, ka Ainars ir pirmajais pieredzējis kopīgā, tik kopīgā, ka savu kolekciju rāda, man liekas, tā ir pirmā reize. Vilnim Lullem. Un tad mums ir vēl dalībnieki, kuri vēl ir ceļā daži, un daži ir citos pasākumos. Nosaukšu vienkārši vārdus. Aivars Slišāns, kuram ir 1. stāvā, Vitāls Gudreika, Ainis Kurstišs, kurš ir tālās zemēs šobrīd, un Romāns Kolduns. Un es gribētu pateikt paldies arī tiem, kas šogad nepiedalās šajā izstādē, bet kas atsūtīja savus darbus uz otru izstādi, kas ir Brīvdabā uz Brīvības ielas. Biruta, paldies tev! Andris ar savu panorāmas skatu uz Malkalnes prospektu. Paldies! Man jau pat vairs trūkst to komponentu, ko pateikt šīm telpām, jo tikko mēs sēdējām pirms izstādes runājām, un viens rīdzinieks kungs teica, bet šitās jau ir labākās telpas izstādē Ogrē. Bet tā arī ir, jo te ir gan gaismas, gan atmosfēra, gan cilvēku plūsma, gan pat es redzu visu laiku tās turistu grupas, kas te iebrauc, un paldies, ka mēs varam izmantot šīs labākās telpas Ogrē. Un mēs katru gadu arī bibliotēkas telpā 26. oktobrī veidojam pasākumu Egonas Spura ceļš. Ja kāds vēl nav bijis, kaut gan es daudz redzu, kas ir bijis, laipni lūdzam 26. oktobrī atkal uz šejieni. Konferenču zālē būs Egonas Spura ceļš. Un Egonas Spuru mēs atceramies tāpēc, ka viņš ir izcils Latvijas fotogrāfs. Viņš ir vienīgais fotogrāfs, kura fotogrāfijas darbi ir iekļaut Latvijas kultūras kanonā. Un 15 gadus viņš pagājušajā gadsimtā, jocīgi skan, bet tā bija, pagājušā gadsimtā viņš bija Ogres fotokluba vadītājs. Un es paskatījos mākslas bibliotēkā lasītavā, tad es paskatījos abonenta fotogrāfijas nodaļās, tad citu Ogrē ir ļoti jauks piedāvājums fotogrāfijā bibliotēkā. Bet es neatradu to Egonas Spura grāmatu. Un tā kā mums viena grāmata, pavisam par brīnumu, dažas mums vēl kaut kur ir paslēpušās, es ļoti labāk nodotu bibliotēkai, lai cilvēki, kas nāk uz Ogres bibliotēku, varētu arī tad uzzināt, kas tas Egonas Spuras ir. Paldies, tev! Paldies! Es varbūt arī no savas puses teikšu paldies Dacei par šo lielisko sadarbību jau daudzu gadu garumā. Paldies par vieglo sadarbību, paldies, ka jūs nākat pretī un piedāvājat tik daudz, ko mums ir jaukas izstādes gan fotonamiņā, gan iekštelpās. Turpināt sadarboties. Mazs simbolisks, paldies. Jā, man ļoti patīk, ka nosaukt to par fotonamiņu. Skapīs namiņš par fotonamiņš. Ļoti labi. Paldies. Tas ir arī tas, ko mēs sakām ekskursantiem, ka mums ir laba sadarbība, liela sadarbība ar vietējo fotoklubu, un mūsu kafijas namiņš, jā, ir apdzīvots un interesants, ne tikai tāpēc, ka tur ir kafijas automāts, bet tiešām arī labs izstādes paskatīties. Jā, paldies jums. Un tālākā vakara kārtība, kāds varētu piedāvāt. Katra izstādes atklāšana ir tā ekskluzīvā iespēja, kā mums klāt ir arī autori. Nu, paldies, Dacei, jāsaka, par šo lielo izturību, tā kā mūris, jā. Un paldies, ka internets sniedz to informāciju. Es visu laiku esmu, kā saka, uz pulsa, jo apmēram 90% no visu Facebooka logas man nāk katru dienu, jā. Tā ka es sekoju un esmu ar jums vispār. Un paldies tev par paveikumu. Paldies, ka tu atbrauc. Paldies.